First of all, what is the topic for tonight? Pirmkārt, kāds tad ir šīs dienas tēma kāda? My favorite topic. Mana mīļākā tēma. The good news of Jesus. Jēzus labās ziņas vēsts. I've given you some really dark, bad news yesterday. Vakardien es jums pastāstīju tādas tumšas un sliktas ziņas. The Ten Commandments shows us how sinful and dirty we are. Tie 10 baušļi parāda, cik mēs esam netīri un cik mēs esam grēcīgi. By the time we understood what they require, none of us meet that requirement. Un tad, kad mēs sapratām, ko viņi tīri prasa no mums, neviens mēs nespējam viņus izpildīt. And so the good news Tās labās ziņas is that what the law could not do, ir tās, ka to, ko likums vai tie baušļi nespēja darīt, God did Dievs to in izdarīja. sending His own Son. Tad, kad viņš atsūtīja pats savu dēlu. I don't know if you've ever come to that point where you're like trying your best to keep the law. Es nezinu, vai jūs esat nonākuši līdz tādai situācijai, ka jūs visu darat, lai jūs izpildītu likumu. And it seems like the harder you try, the harder you fall. Un liekas tā, jo smagāk jūs, jo aktīvāk jūs cenšaties, jo smagāk un aktīvāk jūs krītat un neizdodas. When you try with all of your strength, Kad jūs cenšaties ar visu savu spēku, that's when you're the weakest. tad jūs esat visvājākais. This verse says that what the law could not do. Un šis pāns saka to, ko likums nespēja darīt. What can't the law do? Un ko tad likums nespēja darīt? Well, first, what it can do is it can show us the standard. Be Pirmkārt, perfect. ko viņš var mums, ko viņš var darīt, ir tas, ka viņš var parādīt mums standartus. Be perfect, Jesus said. Ja es teicu, esi perfekts, What can the law not do? tas, ko likums nevarēja darīt, It can't make us perfect. viņš nevar mūs padarīt perfektus. It can condemn us, make us guilty before God, Viņš var mūs nosodīt un padarīt vainīgus Dieva priekšā. but it can't make us right with God. Bet viņš nevar mūs padarīt, ka mēs esam attiecībās ar Dievu pareizi un perfekti. It can show us we're on our way to hell. It can show us that we're on our way to hell, Un likums parāda, ka mēs esam taisnā ceļā uz elli, but it can't save us from hell. bet tas nevar mūs izglābt no ellas. But what the law could not do, God did. Bet to, ko likums nevarēja izdarīt, Dievs to izdarīja. How did He do that? Kā tad viņš izdarīja? How can a holy, just, fair God Kā tāds svēts, taisnīgs Dievs take us lawbreakers var paņemt mūs tos, kas mēs pārkāpjam likumu, and accept us? un pieņemt mūs tādus? I mean, could He just say, the law says you must die, but forget about the law? Viņš varēja teikt, jā, likums saka, tev jāvērst, bet aizmirst par likumu. No, then He'd be a corrupt judge. Nē, tad viņš būtu tāds uzspirkts tiesnesis. So God has sort of a dilemma. Tātad Dievam ir tāda dilemma. On one side, He has to be just, keep the law. No vienas puses viņam ir jābūt likums, jābūt taisnīgam. On the other side, in His nature, He is love. Un no otras puses savā pēc dabas viņš ir mīlestība. So how can He be both just and loving toward us? Kā tad viņš var būt abi, ka viņš ir taisnīgs un arī mīlestības pilns pret mums? Now the good news. Tagad labās ziņas. God knew that you were going to sin. Dievs zināja, ka tu grēkos. And He planned long before you were ever born. Un viņš jau sen pirms tu vēl bija ieplānojis. Long before Adam and Eve ever ate that forbidden fruit, God knew. Jau sen pirms Ādams un Ieva ēda to aizliegtu augli, Dievs zināja, God had a plan. ka Dievam bija plāns. So tonight we're going to discover that good news, which is the plan of God for salvation. Un šodien mēs uzzināsim tās labās ziņas, kas ir Dieva plāns par pestīšanu. Look at the screen. Paskatāmies uz ekrānu. Next slide. Okay, let's review what we learned so far. Tātad, ko mēs esam līdz šim iemācījušies jau? And this is important. This is the foundation. Un tas ir svarīgi, jo tas ir pats pamats. We learned from creation that there is a creator. Tātad no radības mēs esam sapratuši, ka ir radītājs. That God, our creator, is knowable. Kad Dievs mūsu radītājs, viņš ir zināms. He's invisible. Viņš ir neredzams. Can't see him. Mēs viņu nevaram redzēt. He's eternal. Viņš ir mūžīgs. He was always there. Viņš vienmēr ir bijis. He's big. He's everywhere. Viņš ir liels, viņš ir visur. He's powerful. Viņš ir spēcīgs. He is the sustainer of life. He keeps us alive. Viņš patur mums dzīves, viņš
He's Lord of all. Viņš ir visa kungs. He made it. It's His. Nu, viņš to radīja, tas viss pieder viņam. We belong to Him. Mēs piederam viņam. He is Lord whether you make Him Lord or not. Viņš ir kungs, vai nu tu viņu padari par kungu, vai nepadari par kungu. It's best to recognize His Lordship. Un tā ir vislabāk atpazīt to, ka viņš ir kungs. He doesn't need anything. He didn't create us because of need. Viņam neko nevajag. Viņš neradīja mūs, lai viņam kaut ko vajadzētu. And from nature we know that He is intelligent. Un no dabas mēs varam noprast to, ka viņš ir ļoti inteliģents. So if God created you to live for Him, have you done that? Tātad, ja viņš radīja, ja viņš tevi radīja, lai tu dzīvotu viņam, vai tu dzīvo viņam? Have you done it perfectly? Vai tu to darīsi perfekti? Something went radically wrong, didn't it? Kaut kas bija radikāli nepareizi. So yesterday we looked at what we can learn from God from the law. Tātad vakardien mēs paskatījāmies, ko mēs varam mācīties no likuma. Next slide. Okay, yeah. Learn from God's law what sin is. Tātad mēs iemācījāmies par to no likuma, kas tad ir I grēks. forgot to tell you one definition of sin. Es aizmirsu jums pateikt kādu definīciju, kā definē I grēku. mean, you know what archery is? Where there's Vai a zināt, kas ir arrow? tas lūk šaušana? When you have a circle and a target Un jums there, ir aplis un tur vidū ir mērķis. that's where you're trying to get the arrow to go right in Un the jūs middle. mēģināt to bultu iešaut mērķī. But if you miss, Bet ja jūs netrāpat you say sin. un jūs sakat grēks, You missed the target. You missed the mark. jūs esat netrāpējuši mērķī. That's what God requires. Is perfect target. Tas ir tas, ko Dievs prasa. Perfekti iešaut pa visu. Something went wrong and death came into the world. Kaut kas notika reizi un nāve ienāca pasaulē. Okay? And if we sin, we deserve death. Nu, un ja mēs grēkojam, mēs esam pelnījuši nāvi. Not pleasant to hear. Nu, nav patīkami dzirdēt. Okay, let's go to the next slide. Nākamais slaids. Tonight, the good news, Un šokar labās ziņas. what God did. Ko Dievs izdarīja? Next slide. This is a very important question. Who is Jesus, Tas ir anyway? ļoti svarīgs jautājums. Kas tad ir We just Jēzus? say, I love Jesus. Mēs sakam, es mīlu Jēzu. But who is He? I don't know. Bet kas viņš ir? Es nezinu. How can you love someone you don't know? Nu, kā tu vari mīlēt kādu, ko tu nezini? And how can you believe in someone that you don't know? Un kā tu vari ticēt kādam, kuru tu nepazīsti? So tonight we have to know who the true Jesus is. Un tāpēc šovakar mums jāuzzina, kas tad ir patiesais Jēzus. Will the true Jesus please stand up? Please stand up if you're the true Ja Jesus. tu esi patiesais Jēzus, lūdzu piecelies. Because many people have made up a Jesus in their own mind. Tāpēc katrs cilvēks ir izveidojis pats savu Jēzu savā prātā. That's actually the second commandment, breaking that commandment of not making a God in your own image. Patiesībā tas ir otrais bausis, ka mēs neradām savā iztēlē kaut kādu priekšstatu par Dievu. So, in the beginning Tātad sākumā was the Word, bija vārds, and the Word was with God, un vārds bija ar Dievu, and the Word was God. un vārds bija Dievs. He was with God in the beginning, Tas bija ar Dievu sākumā, and through Him all things were made. un caur viņu visas lietas tika radītas. Who is this Word? Kas tad ir tas vārds? Well, a little later we read in the Bible, Pēc tam zemāk mēs Bībelē varam lasīt, the Word became flesh and dwelt among us. ka vārds tapa miesa un mājoja mūsu vidū. That's Jesus. Tas ir Jēzus. Jesus is God. Jēzus ir Dievs. And if you don't believe that, Un ja tu tam netici, you're not yet a Christian. tu vēl neesi kristietis. Who believes that Jesus is just a man? Kurš tic, ka Jēzus bija vienkārši cilvēks? Mormons, Jehovah's Witnesses, Jehovas liecinieki, mormoņi, the cults, tie visi kulti vai Buddhists, budisti, atheists who don't believe there is a God. ateisti, kuri netic, ka vispār ir Dievs. But it doesn't matter what other people think about Tad Jesus. vienalga, ko tie citi domā par Jēzu. What does the Bible say about Jesus? Ko tad Bībele saka par Jēzu?